Re! Viss ēters ir te! Eiropas Savienība līdz 2050. Gadam apņēmusies panākt klimata neitralitāti. Tas nozīmē, ka cilvēka saimnieciskā darbība vairs nedrīkstēs radīt pārmaiņas klimatā. To sauc arī par zaļo kursu, kas neizbēgam ietekmēs te ikvienu nozari, tajā skaitā lauksaimniecību, kurai noteiktas savas obligātās prasības. Lauksaimniecībā tas pirmkārt nozīmē, ka mēs dzīvosim zaļāk, prasības kļūs stingrākas, un arī lauksaimniekiem savā ziņā būs jādomā par to, kā saimniekot savā zemē gudrāk, nedaudz zaļāk, un tas tajā skaitā arī izmantojot precīzās lauksaimniecības tehnikas, novērojot labāk savus laukus un pēc iespējas minimizēt auga aizsardzības līdzekļu lietošanu un lietot tikai tajos gadījumos, ja tas ir tiešām nepieciešams. To sauc par integrētu auga aizsardzību, kas prasa ilgtspējīgāku saimniekošanu nekā līdz šim bija ierasts. Turklāt saimniekojot gudrāk, ražas apjoms nesamazināsies. Savukārt sabiedrība un daba būs priecīga par to, ka tiek mazināts ķīmisko auga aizsardzības līdzekļu lietošanas iespējas. Ar katru gadu ar vien šo bīstamāko ķīmisko auga aizsardzības līdzekļu klasi samazinās, jo tie tiek izņemti no Eiropas Savienības darbīgo vielu saraksta. Nāk jaunas atziņas, jauni auga aizsardzības līdzekļi, kas ir balstīti uz bioloģiskajiem vairāk, kas ir mikrobioloģiskie, kas ir dzīvo organismu saturošie auga aizsardzības līdzekļi. Tā ir mūsu nākotne, bet tajā pašā laikā viņi nodrošina tieši tādu pašu efektivitāti kā ķīmiskā auga aizsardzības līdzekļi. Tā gluži nav bioloģiskā lauksaimniecība, bet daļa metožu ir līdzīga šai nozarei. Edgars Elstiņš ir agronoms piena lopkopības un graudkopības saimniecībā, apsaimniekojot 2000 hektāru zemes. Viņš jau vairākus gadus izmanto integrētās saimniekošanas metodas. Mēs veicam arī augiem lapu analīzes, lapu paraugus, ik pa laikam paņemam, aizvedam, pārbaudam, jo tādā veidā es varu konkrētāk saprast, kas notiek pašā augā. Viens ir tas, ka man ir sastādīta sava tehnoloģija, kā es darīšu, cik es ko likšu, kādu veidu produktus, bet ir ļoti interesanti ik pa laikam aizvest un pārbaudīt arī, kas notiek augām. Bieži vien ir bijis tā, ka pat nemaz augam vairs nav nepieciešams, un tas ir veids, kā mēs varam ietaupīt. Un šis arī ir integrētās saimniekošanas veids, kad reizēm nevienmēr, ja rāci liekas, ka vajag, tad to arī vajag, jā. Valsts auga aizsardzības dienests regulāri rīko izglītojošus pasākumus, lai lauksaimniekus pievērst un jau laicīgi sagatavot pārmaiņām un palīdz viņiem izprast, kas tad īsti uz lauka notiek, kāds ir nezāles un kaitēkļi un kādas metodas jāpielieto, lai ar to visu tiktu galā. Ja viņš atpazīs, zinās, kā viņi attīstīsies, kādu laika apstākļu ietekmē viņus, tad viņš sapratīs, vai tas, ko viņš uz lauka redz, vai tas ir bīstami, vai tas ir, jo katra laukā ir jābūt daudzveidībā, jo ja tur ir šie kaitīgi organismi ļoti, ļoti minimālā skaitā un pretēji viņiem ir atkal dabiski ienaidnieki, piemēram, laputis un bizbismārītis. Bizbismārītis ļoti labprāt ēd laputis un lielā skaitā, un tad ir lauksaimniekam jāizvērtē, vai bizbismārītis ir tik daudz, ka viņas pašas mierīgi tiks galā šiem laputīm galā. Un daudzos gadījumos tā arī ir, ka nevajag vispār iejaukties, ka daba pati nostāda visu līdzsvaru. Valsts auga aizsardzības dienests, veicot plānveidu pārbaudes un aptaujājot lauksaimniekus, secinājis, ka integrētās auga aizsardzības galvenie elementi jau šobrīd ir ieviesti vairumā Latvijas pārbaudīto saimniecību. Ulds Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.